Bet Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībai un izglītības un zinātnes ministrijai ilgstoši ir atšķirīgi redzējumi par pedagogu slodžu balansēšanu. Nozares ministra Anda Čakša intervijā Rīta Panorāmai pagājušajā nedēļā norādīja, ka pat laban īsti nesaprot, kuras no arotbiedrības izvirzītajām streika prasībām ministrija nav izpildījusi. Bet nepiekrītot ministrijas piedāvājumam par pedagogu darba slodzes turpmāko balansēšanu, arotbiedrība lēmusi par labu pedagogu piketam 21. Maijā pie ministru kabineta. Interviju šodien esam aicinājuši pedagogu arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! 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 Streika prasības ir pilnībā izpildītas un jautājumu arotbiedrībai, kuros punktos tad nav izpildītas, pie sarunu galda neesam saņēmuši atbildi uz šo jautājumu no arotbiedrības. Tāda lūk atbildi no ministras pagājušā nedēļā pie mums intervijā saistībā ar slodžu balansēšanu un streika prasībām. Kā tad ir? Vai arotbiedrība pie sarunu galda tiešām ir ministrai sniegusi šīs atbildes? Kur nav izpildīts, kas nav izpildīts, vai nav izpildīts? Jā, redzat, veidojas zināmas pretrunas pašā ministrijas ietvarā, ja, jo vienu nedēļu ministri paziņo, ka viss ir izpildīts un nesaprot, kas nav izpildīts, bet tajā pašā laikā paralēli ministras biroja cilvēki un vadošie ierēģi sūta mums piedāvāt to tālāko slodzes balansēšanu. Un tāpēc mēs viņus aicinātu arī savā starpā pārunāt, ja, un tāda nekonsekvence rodas. Viens saka, no politiskās vadības puses visu izpildīju, bet otrs kolēģis sauc visus sadarības partnerus, ne tikai Lizdu, ja, un saka, tad kā mēs tālāk balansējam tās slodzes. Ministrija ir atsūtījis ne tikai mums, bet arī citiem partneriem piedāvājumu, kā balansēt slodzes, bet, diemžēl, piedāvājums skar aptuveni 50 tūkstošu pedagogus, un visiem šis piedāvājums ir par sliktu, diemžēl. Un tas, ko mēs vienojamies streiku sarunās, slodzes balansējam 3 gadu laikā, respektējot, ka ir vakances, uzlabojot situāciju pedagogiem, tātad mazinot viņu pārslodzi, un pierādījumi, kas ir ministru kabineta noteikumi precīzi, kā tātad uzlabosies šī situācija, kā balansēs slodzes visām pedagogu grupām, tam ir jābūt fiksētam ministru kabineta noteikumos. Un ja mēs paprasīsim ministrijas politiskai vadībai, kur ir šie grozījumi, tādu šobrīd nav. Bet sakāt, 3 gadu laikā jāturpina balansēt slodzes, tas jau faktiski tiek darīts šobrīd, jo šobrīd tiek piedāvāts viens variants, arotbiedrība saka citu. Redzat, mēs uzsākām balansēt slodzes no pagājušā gada septembra, tātad 2023. Gada 1. Septembra, un bija jāturpina balansēt arī 2024. 2025. Kā mēs vienojāmies, un par to nobalsoja ministru kabinets pagājušā gada aprīlī. Jau, un bija uzdots tiekat galā, kas tad tur būs no tām nākamajiem gadiem līdz pagājušā gada maija beigām, un tas nav izdarīts. Pierādījumu tam nav juridisku, ja? Un tāpēc rodās kārtējo reizi šis nacionāla mēroga strīds, kas skar, kā es minēju, 50 tūkstošu pedagogus, jo daļai vispār nepiedāvā turpināt balansēt slodzi, un aptuveni 33 tūkstošiem pedagogu vēl piedāvā pasliktināt šo tātad situāciju, paredzēt vēl vairāk šīs stundas. Un kopumā, ja atkal mēs iestājāmies ne tikai par šo pedagogu, ja, kuram paredz kaut ko sliktāku, jo mēs to nevaram pieļaut, bet tās sekas ir tiešām šausmīgas, jo prestižu tā iedragā politiskā vadība tagad pedagogiem. Vakances palielināsies, tas nozīmē, ka palikušie strādās vēl vairāk, izdegs, pedagogs būs pārguris, izdedzis, trūks skolāniem vēl vairāk šo pedagogu, ja, un skolāni vecāki un skolāni redzēs, diemžēl, savu acu priekšā atkal pedagogu skrien pa vairākām skolām, un kādu mēs vēstījumu dodam tam jaunajam cilvēkam iet šajā profesijā vai nē. Vai jums būtu kāds jūsu izstrādāts reāls plāns, kas darētu jums pedagogiem, ko piedāvāt ministrijai, protams, arī saprāta robežās, bet tai nav tā, ka ministrija kaut ko visu laiku piedāvā un pretī ir ne, ka tas mums nedara, bet ir nākat klajā ar savu piedāvājumu. Vai ir tāds redzējums? Tāds jau ir, un tas ir apstiprināts pagājušā gada valdības sēdē 18. aprīlī. Tur ir tātad Lizda redzējums par tālāko, ir ministrijas, un tas, kas bija mums kopā jāizdara, un ne tikai kopā ar Lizdu, bet arī ar direktoru organizāciju, ar pašvaldību organizācija ir citu nozaru ministrijām, bija jāvienojās, vai tālāk turpina balansēt slodzes pēc Lizda redzējuma, vai pēc ministrijas redzējuma, tas ir fiksēts abu pušu piedāvājums, vai varbūt mēs pasparam pussoli viens otram pretī, un ir vēl kaut kas cits, bet tagad tas, ko ministrija piedāvā lielākai pedagogu daļai, palielināt darba stundu skaitu, un vidējā stundas vērtība līdz ar to kritīsies, tur ir formulas galā un metodikas maiņa, ja, un vidē, kā saka,
skatītājiem, ja tas droši vien tur nu, nebūtu tādās lietās jāiedziļinās, bet tas, ko ministrija piedāvā, te pēdējā piedāvājumā, lielākajai daļai pedagogiem, kuriem šobrīd darba stundas vērtība ir lielāka par 9,54 eiro stundā, tātad viņi būs zaudētāji. Un tas ir skaidrs, tas ir ļoti liels. Un kā var piekrist tam, ja tev saka, strādāsi vairāk stundas, bet darba stundas vērtība būs zemāka? Bet jūs sakat, ka jūs esat gatavi arī to pusolīt nāk pretī, tad ministrijai kādā stadijā šobrīd sarunas, cik atvērti jūs diskusijām esat, jo pikets jau ir pieteikts? Ņemot vērā to piedāvājumu, ko ministrija mums atsūtīja, tātad aprīļa sākumā, kā es minēju, lielākai daļai pedagogiem vispār neparedz turpināt balansēt darba slodzi, piemēram, tie pirmskolas pedagogi, kas ir aptuveni 12 tūkstoši pedagogi, atbalsta personālam nepiedāvā vispār balansēt, lai gan mēs pagājušajā gadā vienojamies, ka visiem balansējam. Ja, slodzi, tie ir logopēdi, psihologi, speciālie pedagogi, sociālie pedagogi un vēl tur ir pedagogi, kuriem neko nepiedāvā turpmāk balansēt. Bet vislielākie zaudētāji ministrijas piedāvājumā ir vispārējās izglītības skolotāji, profesionālās un speciālās izglītības skolotāji, kuriem ministrija paredz, strādāsi vairāk, kā es minēju, ja, un tava darba stundas vērtība kritīsies. Un tas ir viņa piedāvājumā. Un nu, piekrist kaut kam tādam, tas ir pavisam cits piedāvājums, nekā bija pagājušā gada streika sarunu laikā. Un tas ir pilnīgi visiem pedagogiem nav par labu. Nu, katrā ziņā mēs gribam atrast, vai šī ministrijas piedāvājumā ir jābūt atbildēs jautājumu, vai ir paredzēts visiem pedagogiem turpināt, mazināt šo pārslodzi, ja? Un ko norāda arī, nu, kad ir jāmazina, ja ir OECD pētījumi, lielvārdu pētījumi, Lizda pētījumi, Saimes analītiskā dienesta, ja dati liecina, ka ir nu, jāmazina šī mācības stundu skaits, un lai ir vairāk laiks tiešām skolotājiem strādāt ar to bērnu, ar vecākiem savā starpā, kam nepietiek laiks, ja, un ja mēs redzam, ka tā atbilde ir, par sliktu pedagogam, nu tad kā mēs varam piekrist kaut kam tādam piedāvājumam, jaunajam piedāvājumam, ja? Un katrā ziņā, ja politiķi cer un gaida, ka pedagogi nogurs iestāties par to prasīt atbildību, tad jūs būsiet ministru kabinetā. Nu, tas ir mūsu pienākums prasīt, pildiet likumu, pildiet valdības lēmumu, turklāt piedāvājums Līzda un ministrijas ir apstiprināts pagājušā gada valdības sēdē. Tas nav nu, kaut kur neformāli kāds ar kaut ko parunāja. Ja nu pagājušajā mēs runājām par līdzībām ar planētām, divas planētas ministri, ja arotbrīd brēdien. Kurš nekad nesatiek. Izskatās, ka vēl ir trešā planēta, jo ir ierēģi ministrijas, vēl ir politiskā vadība un arotbrīdība. Mēs sakosim līdz, bet 21. Mājas pikets pie ministra kabineta būs. Tas ir nobalsots. Jā, tā tad būs. Ja kāds cer, ka pedagogi ir noguruši iestāties par savām tiesībām, nebūt, nē. Un mūsu pienākums ir prasīt, lai politiķi pilda to, ko, par ko viņi ir balsojuši un ko viņi solījuši. Tam arī sakosim līdz. Jā, paldies šorīt par sarunām.